11. septembrī. Vienkārši nevis meita man pateica labrīt, bet viņa pateica, ir gads pagājis kā mana piekā. Tobrīd 12-gadīgo Lauras meitu kādā Jelgavas pagalmā piekāva par viņu mazliet vecāka meitene. Viņa guva galvas un žokļa traumas. Meitenes mamma uzskata ne mazāk par fiziskajām sāpēm meitai sāpēja emocionāli. Jaunieši ap uzbrucēju stāvēja barā, kamēr mazāko meiteni sita, sākotnēji neviens nepalīdzēja, bet visu filmēja un vēlāk pārsūtīja citiem. Policija sākotnēji šo lietu uzskatīja par administratīvi sodāmu pārkāpumu. Tikai vēlāk, pēc lēmuma pārsūdzēšanas, ģenerāla prokuratūra lēma lietu tomēr pārkvalificēt par kriminālu procesu. Tagad tā tiek iztiesāta slēgtā procesā, jo abas, gan cietusī, gan apsūdzētā, ir nepilngadīgas. Par huligāniskām darbībām, kas saistītas ar miesas bojājumu nodarīšanu cietušajiem un ar mantas bojāšanu. Un šis krimināllikuma pants ir smags, līdz ar to ir paredzēta arī brīvības atņemšana līdz 5 gadiem. Pants, pēc kura celta apsūdzība, paredz arī mazāku sodu, probācijas uzraudzību, naudas sodu, sabiedrisko darbu vai īslaicīgu brīvības atņemšanu. Ko pieprasīs prokurori, viņa sīkāk nekomentē, uzsverot, ka tiesas process ir slēgts un lemšana būs tiesas ziņā. Apsūdzētās meitenes aizstāve stāsta, ka meitene atzīst speršanu un sišanu cietušajai, neatzīst viņas telefona sasišanu. Arī šodien tiesas sēdē man aizstāvāmā nepilngadīgā meitene, par ko mēs runājam, atzina savu vainu tanī daļā par šo mietas bojājumu izdarīšanu, kā arī atvainojās cietušās mātei par izdarīto viņas meitai. Cietušās meitenes māte norāda, ka gaida taisnīgu tiesu. Ir vēstījums arī vecākiem pārnāt ar saviem bērniem. Es saprotu, ka šobrīd ir tas telefona laikmets un mums noteikti ir ļoti daudz topošie kinorežisori. Bet pārnāt ar bērniem morāls principus, mēs nedrīkstam tikai stāvēt malā un filmēt, ir jādodās palīgā. Mēs nedrīkstam palikt vienaldzīgi. Laura arī uzsver, ka šai tiesai ir jābūt kā signālam tiem, kas domā, ka var palikt nesodīti. Zandozo Balodi, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.